Nāc gustīt. Nāc. Guste. Pat iekoda rokā, ja domājies. Nē, nekoda. Laba, laba, laba. Vestienas gleznaina aina var Kālezeru un Latvijas brūnajām govīm, un smaidīgi saimnieki, kuri nebaidoties grūtuma, ikdienu pavada darbiem piepildīti. Tā ir saimniecība Vidiņi, par kuru rūpi tur Artūrs un Inesa Vīles Bērziņi. Sākām mēs ar dārzu, mēs iestādījām 1 hektāru dārza. Lopkopība bija blakus nodarbošanās. Sākumā mēs tikai savām vajadzībām visu ražojām. Nu, un tagad trešo gadu mēs startējām līderī, un trešo gadu mums ir piena pārstrādes cehs. 278 metri virs jūras līmeņa mēs atrodamies šeit. Strēlnieki, Strēlnieku kalns. Tā lauksaimniecība vairāk hobijas mums pašlaik ir, lai cilvēkiem būtu kur apstīties, kur dzīvo govs. Mazbērniem ko parādīt, ka tādi dzīvnieki ir kā govs. Nu, un tad tā mājaražošana klāt hobija līmenī. Šogad govs šķirnei Latvijas brūnā aprit 100 gadi, un nav noslēpums, ka saimniecības zemā izslaukuma dēļ tās nelabprāt izvēlas, taču Vidiņu saimnieki ir citās domās. To, ko es redzu, kas notiek aiz šiem lieliem smagiem lopiem, jā, kad nu, tur viņi vienkārši kā iznīcinātāji iet zeme, pazūd zāli, pazūd. Tāpēc mazās gotiņas, jo mums ir Natūra 2000 teritorijā, mums ir visas aizsardzības jostas, viss kaut kas, un tad ņemam mazos lopiņus, dzīvojam maziem, tas ir viens, otrs ir pa Latvijas brūnojiet runa, tā ir tā, it kā man iznāk, mans tēvs ir mazdēls zeltiņam, es esmu mazmazdēls zeltiņam, ja, tas it kā ir tam zootehniķim, kas ir šo brūno radījis, un kaut kā ir pierasts pie viņām, un mainīt baigi negribās kaut ko. Vecā mātei bija, gan manai vecā mātei, gan Artūra vecā mātei, un mammai tās brūnās gotiņas. Nu, viņas ir patīkamas, viņas ir maziņas, salīdzinoši ar lielajām gaļas lopiem, ar lielajiem. Jā, un mīlīgas izslaukums. Sākumā varbūt mums bija mazāk. Mēs mazliet piestrādājām pie barošanas un pie mikroelementiem vairāk. Un izslaukums pašlaik ir ļoti labs. Mums ir tāpat 30 litri dienā no gotiņas, un tas ir ļoti daudz priekš brūnās gotiņas. Saimniecībā ir 4 brūneļas, un kā uzsver Artūrs, īpaši paplašināties neesot doma. Mērķis ir ap 100 litriem piena dienā, ko tālāk pārstrādāt sierā un saldkrējuma sviestā. Jaunatne īsti laikam neredz perspektīvu laukos kā lopkopību, jo nevienam negribās tās visas smakas, visa pāri, jo tāpēc arī doma ir, kad veidosies laiku šeit arī kā tūris, nu kaut kāds objektiņš, kur atpūsties, un tad, ja tas tūrists atbrauc, nu tad viņš redzēs to lopiņu pirīs, kas šeit ganās, nu kaut ko jau viņi arī noēd, lai nebūtu visas pilnīgi jānopļauj, un tur pārsadzīti kaut kāda vaiga, un paši esam paēduši, kaimiņus pabarojuši. Nu, tad arī, man liekas, tas klientu loks ir izveidojies, tāds mums diezgan liels, kas ir nobaudījuši gan šo sieru, gan meitenes, kas cep bulciņas un kūkas, arī ļoti apmierināts ar sviestu. Mēs taisam biespienu, un tad no biespiena taisam sieru. Mums nav tie ātrie sieri, bet nu, mums ir tie ritīgie tie sieri, viņi ir cietāki, mazliet nogatavojas ar laiku stāvot, un garšīgi jau ir, jā. Tad tā kā, jā, tā ir no tām vecās mātes receptēm. Artūrs ir vestieniec jau 5. paaudzē, un lai arī darba laukos ir daudz, grūtuma abi nebaidās. Es arī pati dzīvoju jau 3. paaudzē vestienā, otrā pusē ezeram, es dzīvoju tai pusītē, dzīvoju, vīrs man atveda uz šejienu, kā smējies ar laivu pārveda pāri ezeru. Ceļos es pirms 6 un eju gulēt pus 11. vakarā, un visu dienu es kustu. Man palīdz vīrs, palīdz vīra māte ļoti daudz savos cienījamos 78. gados. Viņa arī nāk man palīgā ļoti daudz, un nu, grūti, nav viegli, sākas no rīta, visas slaukšanas, ārā laišanas, tad ir dārzi, visi ir avēšana, un tad atkal pēcpusdienā viss. Nu, un siers pa vidu jātaisa, vēl sviestiņš jātaisa, visa diena aiziet, visa diena, jā. Mans uzdevums ir, protams, kad visi smagie darbi, barības un zemes darbi un siena vākšana, un barības vākšana, visi tie darbi, protams. Visi smagie darbi tā kā uz mana kakla. Nu, tā mums arī, mēs no rīta 6. Dienu sākam, un vakarā tad pēc kārtīgas peldes ezerā 11. aiziem ierāpojam mājā. Nu, viegli nav, bet nu, kuri viegli? Viegli nav nekur šodien. Visur ir sarežģīti. Saimniekiem rūpa jātur par 30 hektāriem zemes. 7 no tiem atrodas gleznainajā Kālezera krastā ar kādu vietu, par kuru Artūram savs stāsts. Šitā vieta ir saucamie Teklas kreņķi, kur savā laikā tika uzcelti kaut kas līdzīgs bija priekš Hruščova sagaidīšanas vestienā, pusdienu pavarošanas, protams, ka viņš neatbrauca, bet palika tā vieta. Mēs te kaut ko bišķiņ tagad esam atjaunojuši, jo tā vecā vieta, protams, jau ir aizgājusi nebūtībā.
Un Tekla skriņķi kāpēc? Tāpēc, ka bija kolhoz direktors Kravalis, sieva bija Tekla. Viņš šeit veda meitenes, taisīja tusiņas un sievai bija jābrauc viņš tert ciet. Tāpēc viņi iekrastīja pa Tekla skriņķiem. Tagad šeit izveidota atpūtas vieta gan sev, gan viesiem un, protams, arī Artūra lielākajiem hobijiem makšķerēšanai. Šeit ir tā saucamā ezera lūzuma vieta, kad no šejienes labais spāns paliek 3 metri dziļš, kreisais spāns aiziet dziļā bedrēs līdz 17 metru un tad uz šī raga nāk šī brekšu paradīze, līņi un tāpēc sopmaņi iecienījuši šo vietu ir šeit konkrēta zvīnērīte, sēžu zvīnīte. Kā viena no Kālezera tādām sopes labām vietām. Tas Artūram ir kā medus atpūtas brīžiem, bet ikdien abiem paiet gan algotu darbu darot, gan darbojoties saimniecībā un meklējot iespējas izdzīvot. Savulaik iestādīts pamatīgs ābeļu dārs, audzēti ķiploki, tagad sulē tiek audzēti rabarberi, bet skaistumam lavandas. 500 lavandas stādus pati audzēju, stādus izaudzēju un pārstādīju lielajā laukā bija trešajā gadā, nu tik skaisti ziedēja un... Protams, izsala būsu, bet es neatmetu roku un iestādīju vēlreiz 200, bet nu, tās var mazliet pasala, bet pašlaik zied. Darīts viss kaut kas, kas tik šeit dzīvē nav darīts un kas tik vēl nebūs darīts šeit dzīvē, to mēs nezinām, jo katra diena ir izaicinājums. Bet nav ko galsties, dzīve ir jādzīvo un jāizbauda un paldies Dievam no rīta atver acis un esi dzīvs un vari dzīvot tālāk. Diena ir sākusies atkal, diena ir sākusies atkal un tas jau ir tas prieks, kāpēc mēs dzīvojam un strādājam. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Red TV.